Vairāk nekā 250 sporta aktīvistu sporta dienā pulcējās Jēkabpils Meža parkā, lai pierādītu sevi vairākās disciplīnās – makšķerēšanā un spinningošanā, nojošanā, skriešanā un vēl braukšanā. Ik rudeni Meža parkā norisinās Konstantīna Martinova piemiņas sacensības makšķerēšanā un spinningošanā, kā arī tautas skrējiens, velokross un nojošana apkārt Radžu ūdens krātuvei, un katru gadu iedzīvotāju aktivitāte palielinās. Sporta dienā aktivitātes bija gan lieliem, gan maziem. Skrējienā bērniem atkarībā no vecuma grupas bija jāveic 1 vai 2 kilometru gara trāse. Savukārt pusaudžiem un pieaugušajiem vairāk nekā 6 kilometru gara trāse. Trase nebija sarežģīta, jo katru gadu tiek skriet ciņā. Jo pats Jēkabpilēts esmu, mums te notiek rudenī treniņi. Esmu Latvijas izlasē vieglatlētikā garajos gabalos. Un papildus vēl basketbolu spēlē. Jēkabpilī par maz notiek tieši to skrējienu. Vismaz es tā domāju. Priekš manis, manuprāt, izdevās ļoti labi, jo neskrienu tā kā regulāri, tik pa laikam. Skrienu vairāk pa stadionu, tāpēc šodien skriet apkārt parkam bija diezgan grūti īstenībā. Man ir baigais prieks, ka Jēkabpilī aktivitātes notiek. Un ka ir iespēja piedalīties, turklāt tas praktiski nemaksā neko. Ir jāaiziet no mājas un jāpiedalās. Lai tie ir bērniem 2 kilometri vai pieaugušiem, tie ir 6, bet tas ir fantastiski, kaut kas Jēkabpilī tāds notiek. Cik bieži trenējies? Nu, trenējies kā senāk, bet nu, tā katru otro dienu es mēģinu paskriet. Kā vērtē to, ka Jēkabpilī notiek šādi pasākumi, kur var piedalīties ik viens iedzīvotājs neatkarīgi no sagatavotības? Nu, man liekas, ka tas ir ļoti labi, jo vismaz izkustās cilvēki no mājām kaut ko dara. Nojotāji sporta dienā veica vairāk nekā 6 kilometru garu distanci, savukārt velobraucējiem trases garums atkarībā no vecuma grupas bija no 1 līdz 22 kilometriem. Ar sacensību rezultātiem var iepazīties portālā jēkabpilslaiks.lv. Sandra Paigļkalne, Kārlis Bukacinskis, Vidusdaugavas televīzija.